Re, viss ēters ir te! Bet Lielbritānijā latvieši vairākās pilsētās nosvinējuši valsts svētkus. Ierasts, ka galvenā svinība vieta ir Londona, taču šogad Latvijas vēstniecība organizēja svētkus arī tiem tautiešiem, kuri dzīvo Anglijas vidienē, un visi tika laipni aicināti uz Daugavas Vanagu fonda lauku īpašumu Straumēni. Par to turpina mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Atzīmējot Latvijas un apvienotās karalistes attiecības simtgadi un atsaucoties Britu karaļnam aicinājumam apsaļumot valsti, Latvijas vēstniecības darbinieki Straumēnos vispirms devās iestādīt ozolu un liepu. Tikmēr dziedātāji un dejotāji gatavojās koncertam. Mums ir bijis vainai Covid, un tagad tā te ir pirmais gads, kad mēs varam pulcēties kopā un atzīmēt šo 104. dzimšanas dienu. Jo agrāk mēs tikko nevarējām iet, kamēr Covid bija vispār slimi. Tagad joprojām daudz cilvēku saslimuši. Jā, Man parasti ir vīrs, kas mājās pieskata mazos, bet šobrīd viņš ir darba komandējumā, un tomēr man negribējās laist garām iespēju dziedāt. Un redzēs, kā mums ies ar abiem mazajiem, bet te mēs esam, un mēs dziedāsim. Well, they have a reason to be... Latviešiem šeit ir nopietns iemesls, lai būtu kopā. In English society, they don't seem to have a reason to get together. Angļu sabiedrībai tāda iemesla nav. Latviešiem, ukraiņiem ir iemesls, jo viņiem viņu dzimtā zeme ir bijusi atņemta. Have been taken from their original country. Var izaugt par milzīgu koku. Valsts svētku svinēšanu ierast sākt ar svētbrīdi un Latvijas karoga ienešanu, kam sako uzrunas. Noteikti būs arī viesis no Latvijas, šoreiz Juris Žagars. Koncerta turpinājumā varēja dziedāt līdzi korim, baudīt folkloras kopas un dejotāju uzstāšanos. Garāku koncertu sniedza mūziķi no Latvijas. Ļoti skaists koncerts bija, un mēs esam ļoti pilni ar emocijām. Bija vienkārši fantastiski. Paldies visiem rīkotājiem. Man šī vieta nozīmē fantastiskas atmiņas. Mēs aprecējāmies šeit pirms 10 gadiem. Prieks šeit atgriezties. Šeit mēs varam sajust noteikti tādu vienotības sajūtu. Jā, Ilanči. To latviskumu un arī bērni redz, kā tad ir tas šeit. Satikt draugus vai ne, un latviešus, un dzirdēt latviešu valodu, tas ir kaut kas īpašs. Jā. Šeit, jā. Jo mēs tādā vairāk angliskā vidē esam. Pēc svinīgās daļas visus gaidīja uzkodas lāpu gaismā, un pēc tam varēs sākties balle ne tikai ar dejām, bet arī kopīgām rotaļām. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Straumēniem, Lielbritānijā.